Kopā ar bērniem veidot un cept piparkūkas šķiet ir katras ģimenes Ziemassvētku notikums. Arī Baltalkšņu ģimene no Rēzeknes apliecina, ka tieši smaržīgo piparkūku cepšana rada šo svētku patieso sajūtu un veido ģimenes tradīciju. Turpina Latgales kolēģi. Ziemassvētku sajūta ir jāveido, tā aizsakās Baltalkšņu ģimene no Rēzeknes. Kamēr jaunākā ģimenes atvasa Eva vēl guļ, kopā ar 3-gadīgo meitiņu Rēziju tiek ceptas piparkūkas, kas ir tikai viena no viņu tradīcijām. Mūsu ģimenes Ziemassvētki veidojas. Jā. Šobrīd mums tā ir eglīte, tā ir būšana vecāku mājā, tās ir piparkūkas. Jā, šogad mums arī bija adventas kalendārs, kur no 24 dienas, 24 rītus Rēzija sagaidīja ar kādu kārumu mazā pašas gatavotā maiciņā. Noteikti kādreiz sāksim tuvākajā nākotnē mācīsimies pantiņas un gaidīsim Ziemassvētku vecīti. Ziemassvētkos sapulcēs visa ģimene. Viņiem svarīgākais ir kopā pavadītais laiks, atstājot dāvanas otrajā plānā. Jo lielāka saime, jo arī tā sajūta arī ir spēcīgāka. Svētku piepildījums ir lielāks. Jā, dāvanas, tas, es domāju, tas nav nemaz svarīgi. Varbūt kaut kāds apliecinājums. Kam nevajadzētu būt obligāti materiālā veidā, bet nu tā, ka es par tevi padomāju, es tevi atceros šajā laikā. Tieši tāpēc īpaši nozīmīgas ir šādas, varbūt pat ikdienišķas kopīgas rosīšanās virtuvē. Rēzija ir tikai 3 gadiņi un vēl grūti saprast, ko viņa saka, bet skaidrs ir viens – piparkūku cepšana un īpaši jau tu ēšana meitenītei sagādā lielu prieku. Kas tev garšo? Jā. Piparkūka garšo? Ebūmēm. Tur viņi cepsies? Mhm. Karsta būs? Mhm. Būtu patīkami, ja ik viens spētu to prieku par tiem Ziemassvētkiem saglabāt tā kā bērns. Un izjust un baudīt to. Nu tiešām bērnišķīgi priecāties par to. Rēzija, garšīgi? Mhm. Taisīsim vēl? Mhm. Māra Skredela, Ilze Kišķenko, Vitālis Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.